Aizvadītajā nedēļā medijos izskanēja ziņas, ka Izraēlas gaisa uzlidojumos trāpīts munīcijas noliktavai netālu no Krievijas gaisa spēku bāzes Sīrijā. Vietējā monitoringa grupa ziņoja, ka vairākas Izraēlas raķetes notrieca Krievijas pretgaisa aizsardzība. Tas dažiem lika uzdot jautājumu, vai Maskava varētu tikt ievilkta vēl vienā reģionālā karā. Pati Izraela un Krievija gan par šo incidentu klusē un kā pasaules panorāmai norāda Ženēvas starptautisko studiju institūta pētnieks un Irānas eksperts Farzans Sabets, tam varētu būt savs izskaidrojums. Izraēlē un Krievijai Sīrijā ir diezgan atstrādāts dekonfliktācijas mehānisms. Tāpēc es neuzskatu, ka Izraēla bija mērķējusi pret Krieviju. Bet tas, kas ir novērots iepriekš tieši šī mehānisma dēļ, Irānas atbalstītie grupējumi un paši Irānas spēki sevi pozicionē tuvu Krievijas bāzēm, zinot, ka šīs teritorijas varētu būt drošākas. Izraēla regulāri dod triecienus Irānas un viņu sabiedroto pozīcijām Sīrijā, lai degradētu to spēkus un novērstu jaunas frontes izveidošanu pret Izraēlu, tāpēc visticamāk mērķis bijuši tā dēvētās pretestības asspēki. Konflikta novēršanas mehānisms paredz, ka Izraela neuzbrūk Krievijas mērķiem Sīrijā, savukārt Krievija Izraēlas, un līdz šim tas darbojies labi. Lai gan Krievijai ir tuvas attiecības ar Irānu, tā pagaidām no konflikta distancējas, jo tā ir svarīgi uzturēt attiecības arī ar Izraēlu. Izraela un Krievija uztur labas attiecības vairāku iemeslu dēļ. Viens no iemesliem ir centieni novērst Izraels atbalstu Ukrainai, toskait ieroču eksportu. Tā ir daļa no iemesla, kāpēc Krievija nav iesaistījusies nesenākajos konfliktos reģionā. Bet galvenais iemesls ir tas, ka Krievija pati ir līdz ceļiem dziļu karā, tai nav resursu iesaistīties vēl vienā. Tomēr zināma līmeņa haosa tuvajos austrumos Krievijai nāk par labu, jo novērš rietumvalstu uzmanību un resursus no atbalsta Ukrainai. Jo vairāk rietumvalstīm jātērē laiks, lai novērstu konfliktu tuvajos austrumos, jo mazāk tām ir ko veltīt Ukrainas kara centieniem. Tāpat viņiem ir grūtāk uzturēt pašu ieroču krājumus, ja jāpalīdz ir gan Izraēlai, gan Ukrainai. Bijuši vairāki gadījumi saistībā ar atsevišķu kategoriju munīciju, kuras Ukraina tādēļ neseņēma. Un tas var būt sagaidāms arī turpmāk. Eksperts norāda vēl vienu aspektu. Daudzviet pasaulē rietumu, īpaši ASV, teju neierobežoto palīdzību Izraēlai, salīdzinājumā ar ierobežoto palīdzību Ukrainai redz kā liekulību, kas apgrūtina atbalsta panākšanu Ukrainai. Šeit viņš min globālo dienvidu grupas valstis, pie kurām Kijeva pēdējā laikā vēršas arvien vairāk, bet kuras šī iemesla dēļ var izvēlēties tomēr uzturēt normālas attiecības ar Krieviju, un ir arī citi ieguvumi. Konflikts reģionā arī cēlis riska prēmiju naftas cenai. Šī riska prēmija nāk par labu naftas eksporta valstīm, to skaita Krievijai. Tāpat saspielējums starp Irānu un Rietumiem mazina iespēju, ka tiks normalizētas ekonomiskās attiecības starp pusēm, kas savukārt palielina iespēju, ka Irāna turpinās eksportēt ieročus Krievijai. Zināms, ka Irāna apgādā Krieviju ar Shahed droniem, tāpat izskanējis, ka nesen tā piegādājusi arī balistiskās raķetes. Šie ir ieroči, ko Krievija regulāri izmanto pret Ukrainu. Taču vai Irānas konfrontācija ar Izraēlu un pašu nepieciešamība aizsargāties nevar šai militārajai sadarbībai kaitēt? Irāna neeksportē ieroči lielā daudzumā no pašu krājumiem. Tā ir izveidojusi lielu ražotni Krievijā, un cik man zinām, šīs piegādes ķēdes nepārklājas. Tāpēc konflikts starp Irānu un Izraēlu, kurā Irānai nāks tērēt krājumus, vai arī kurā tiek mērķēts pa Irānas ieroču ražotnēm, visticamāk būtiski neietekmēs ieroču sadarbību ar Krieviju. Tāpat tiek uzskatīts, ka Irāna Krievijai piegādāja tuvā rādījusa raķetes, bet tā pret Izraēlu izmanto tālāk rādījusa ieročus. Tiesa gan, cik ilgi Krievija spēs izmantot situāciju sev par labu, atkarīgs no konflikta mēroga, atzīmē pētnieks. Ja karš eskalēsies tik tālu, ka Krievija būs tomēr spiesta ieņemt puses un riskēs tikt ievilkta vēl vienā karā, potenciālie zaudējumi var arī pārspēt līdzinējos ieguvumus.